Re! Viss ēters ir te! Tautas deju kolektīvu Teiksmi 75. Jubilējas koncertu uzvedums Dreidiviņas spēles ir veltījums deju svētku 75. Jubilējai. Savu dejot prasmi stāstā par skatuviskās dejas rašanos, ar spēlēšanos un rotaļām izdejoja vairāku paudžu teiksmieši. Sākot meklēt, analizējot visas etnogrāfiskās dejiņas, redzot visu to kombināciju savirknējumu, arī radās ideja, doma, ka varētu paskāpties soli atpakaļ un radoši pameklēt, kur tad ir tā sakne. Ceļš no teatrālas rotaļu etīdes caur etnogrāfisku deju līdz īpaši veidotai horeogrāfiskai kompozīcijai attēlots 9 deju spēlēs. Radot pazīstamām tautas melodijām nedzirdētas aranžijas, kā arī sacerot jaunus skaņdarbus, par uzvedumu muzikālo pusi parūpējies komponists Juris Vaivals. Bet dejot prieku, jubilejas koncertā apliecināja vairāk nekā 300 dejotāju. Mēs jau pirms vairāk kā 20 gadiem vadītāji nolēmām, ka mēs gribam veidot tādu kolektīvu, kur notiktu nepārtraukta paaudžu maiņa. Tātad tas nozīmē, ka mums ir jābūt spēcīgiem bērndeju kolektīviem un tad pakāpeniski laika gaitā veidot arī pieaugušo kolektīvus. Tas kolektīvs, kas mums šeit Teiksmā un Teiksmiņā un Teiksmas studijā ir vienkārši neaprakstams. Mēs cilvēki te esam duli uz deju, esam ļoti griboši dejot un dalīties ar to visu ar citiem. Es dejoju no bērna kājas, es nevarētu vairs sevi iztēloties bez dejošanas. Dejošana ir tā vieta, kur es iedaros. Es šeit dejoju, jo te dejoju no sākuma mans tētis un man pašai ļoti patīk. Šeit jau dejoju 10 gadus. Un paveicās šis koncerts. Esmu bijis ļoti daudz koncertos. Šis nav, protams, vienīgais. Un koncerti diezgan interesanti ir dejot. Šeit ir, kā visi saka, radošā darbnīca, eksperimenta laboratorija. Šeit tiešām jastrums un trakulība ir tas, ko no tevis sagaida. Un te arī tādi cilvēki sanāk kopā. Būsim godīgi, mēs visi esam bišķi traki. Tautas deju ansambļa Teiksmes skatuves deju pētījumā klāt bija arī Līga Gaigala un Haralds Vecogars, Latvijas televīzija.